Vissvarīgākā vizīte Ukrainas ASV attiecību vēsturē. Tā Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir nodēvējis vakardienas ASV prezidenta Joe Biden ierašanos Kīvā. Tas ir bijis spēcīgs signāls visai pasaulē, par ko runā joprojām. Un, lai uzrunātu vairāk, šorīt esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Inu Strazdiņu. Viņa ir Kīvā. Labrīt, Ina. Labrīt. Labrīt, kolēģi. Iepriekš bija izziņot tikai šonedēļ plānotā Baidena vizīte Polijā, bet ASV prezidents izvēlējās pirms tam doties uz Kīvi. Kādas ir šobrīd atsauksmes Ukrainā tajā publiskajā telpā par šo negaidīto Joe Biden vizīti tieši Kīvā? Jā, nu jāteic, ka tiešām šī vizīte ir radījusi tādu zināmu, eforiju var teikt, jo tiešām tas, ka atbrauc Amerikas Savienoto Valstu prezidents uz kara valsti pats. Mēs zinām, ka arī Joe Bidenis ir tomēr cienījamā vecumā un viņš ir devies šo garo ceļu no Polijas uz Kievu vilcienā šīs garās stundas un bija šeit neilgi, bet bija šeit tepat no Maidena laukuma mēs varējām vērot arī viņa eskortu. Viņš tepat pāris soļus no Maidena laukuma bija arī pie piemiņas plāksnēm kopā ar prezidentu Zelenski. Un Ukraiņiem, protams, valdība to zināja. Tas tika rūpīgi gatavots, tā bija tiešām ļoti slepena vizīte, bet tiem cilvēkiem, kuri to nezināja, tas bija milzīgs pārsteigums. Un jāteic, ka Ukraiņi joprojām arī šorīt, ko mēs redzam arī medijos, atkārto šīs ārkārtīgi svarīgos paziņojumus, šos vēstījumus no Joe Bidena puses, proti, ka Amerikas Savienotās Valstis būs ar Ukrainu kopā tik ilgi, cik vajadzēja. Šeit ir solījums par jaunu finansiālu palīdzību $500 miljonu vērtībā. Šeit ir apliecinājums tiešām būt kopā ar Ukrainu tik ārkārtīgi svarīgā un grūtā laikā. Un jāteic, ka Amerikas Savienotās Valsts, un to ļoti daudz eksperti arī saka, būtībā ir tas lielākais spēks pasaulē, kurā ieklausās arī Krievija. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi šajā brīdī, kad joprojām karš turpinās un pagaidām mēs tuneļa galā gaismu neredzam, bet tiešām šī vizīte ir milzīgs tāds pozitīvs lādiņš pacēlums Ukraiņu tautai, jo ir šī tāda drošības garantija, ka pasauli Ukrainu neatstās, un īpaši tās ir Amerikas Savienotās Valsts. Tātad jāteic, ka šodien arī, protams, daudz eksperti analizēs šīs vizītes iznākumu, bet tas pirmais un tas būtiskais ir, ka ir šī sajūta, ka tas lielais, spēcīgais plecs šobrīd ir ar Ukrainu. Spēcīgais plecs ir ārkārtīgi nozīmīgs, protams, jo tuvojas 24. Februāris, diena, kad apritēs gads kopš Krievija iebruka Ukrainā. Un, protams, arvien skaļāk izskan bažas, ka sagaidot šo drausmīgā notikuma gada dienu, Krievija varētu kādu ārkārtīgi plašu, agresīvu ofensīvu arī plānot. Cik lūdzu, ko vēsta mediji, varbūt arī aizkulišu sarunas, kuras tu esi dzirdējis, kas tiek gaidīts? Un, jā, starp citu arī, kā pagājušā nakts ir pagājus. Redzam šobrīd saulains rīts Kīvā, bet kāda ir bijusi pagājušā nakts? Jā, Linda, jāteic, sakot par pagājušo nakti, vismaz šeit Kīvā tā bija mierīga. Nebija arī gaisa sirēnu, kas, piemēram, bija šeit, kad vakar bija Joe Bidens pilsētā. Pārējā valstī, protams, īpaši austrumos kaujas nerimst, un tur miera nav nekāda. Bet par 24. Februāru runājot, protams, ir ļoti dažāda informācija, kas šajā dienā varētu notikt. Daudz eksperti ir arī sacījuši, ka Kremlim patīk, es šeit lieku pēdiņās, protams, šie datumi, kad viņi varētu atkal nosūtīt kādu nepatīkamu vēsti, kādu nepatīkamu pārsteigumu arī pēdiņās Ukrainai, proti sākt kādu lielāku uzbrukumu. Nu, jāteic, tās ziņas, kas parādās arī Ukrainas medijos, ir, ka Krievija varētu mobilizēt vēl vairāk karavīru un varētu būt, ka kāds paziņojums par to izskan arī šodien, bet mūsu kolēģi bija arī Ukrainas austrumos šīs dienas un runāja ar militārajām personām tur, un viņi sacīja, ka tiešām šie spēki tagad atkal tiek koncentrēt ļoti lieli tieši Ukrainas austrumu pusē. Tātad ir pazīmes, ka Krievija gatavojas kam lielākam, bet, protams, kad tas varētu notikt, kurā brīdī, vai tas tiešām būs tieši 24. To mēs īsti tā pateikt nevaram. Katrā ziņā visi
gaida ar zināmām bažām, un arī mēs paši bijām pirms dažām dienām Harkivā, kas arī ir pilsēta, kas ļoti cietusi un arī atrodas relatīvi tuvāk Krievijas robežai, un piemēram tur cilvēki sacīja, ka viņi pametīs pilsētu 24. Centīsies nebūt pilsētā, meklēt kāds drošāks vietas, tā kā nu, šīs bažas joprojām ir ļoti lielas.